Sveicināti visi Latviešu plēšu dienā. Novembrī, kas ir visu mūsu ilgu cerību un nesalaužamās gribas mēnesis. Ventspils pilsēta jau ir gatava Latvijas valsts dzimšanas dienai. Novembris ir valsts svētku mēnesis, kad mūs sagaida kā brīvdienas, tā laiks pastaigāt pa pilsētu. Lai godinātu Latviešu plēšu dienu un Latvijas Republikas proklamēšanas 106. Gada dienu, lielajā laukumā, iepratim koncertzālē Latvija un Ventspils mūzikas vidusskolē, novieto dekoru ar uzrakstu Latvija un statīvu ar vertikāliem sarkanbaltsarkaniem karogiem. Savukārt Rāts laukumā var fotografēties pie dekoriem trīs pūzuri un karoga lenta. Latviešu plēša karordeņa kaulieru piemiņas vietā pie domes ir statīvs ar 10 valsts karogiem. Stēlas augšdaļā ir iekalts Latviešu plēša karordeņa bareljefs. Zem tā ordeņa devīze par Latviju, Latvijas brīvības cīņu karagadi 1918-20 un 15 Ventspils pilsētā un novadā dzimušo Latviešu karordeņa kavalieru vārdi, dienesta pakāpes un dzīves gadi. Piemiņas zīmē ir izmantots unikāls burtuvēds, kas sākotnēji tika izstrādāts un izmantots Rīgas brāļu kapu ansamblī. Ar svētku dekoriem rotāt arī pārventa un papildus esošiem dekoriem pilsēta rotāt ar karogu baneriem uz apgaismas stabiem. 11. Novembrī Ventspilī tiks atzīmēta Latviešu diena, un šogad Ventspils aicina iedzīvotājs piedalīties lielajā lāpu gājienā. Gaismas upe sāksies lielajā laukumā 6. Vakarā, bet pulcēšanās jau no pulkstens 5. 18. Novembrī 6. Vakarā lielajā laukumā visi tiek aicināti nosvinēt Latvijas Republikas dzimšanas dienu ar īpašu kopā dziedāšanas koncertu. Koncertā piedalīsies tautā iemīļoti mākslinieki un arī vietējie mūziķi. Pēc koncerta tik viens varēs izbaudīt krāšņo svētku uguņošanu. Uguņošana Ventspilī ir trīs reizes gadā – valsts svētkos, pilsētas dzimšanas dienā un jaunajā gadā. 11. Novembrī atcerēsimies visus tos, kas par Latvijas valsts ideju neatkarības ciņās atdevuši svarīgāko, kas pieder cilvēkam – savu dzīvību. Un nākamais stāsts būs par trim puišiem, kas Ventspils novada Vārves pusē, atraduši kādu nacionālo partizānu apslēgtu dārgumu. Visticamāk nacionālo partizānu, tas tiks vēl izmeklēts, kāpēc un kādi ir šie apstākļi, skatieties sižetā. Mūsu ceļš šoruden atveic līdz Kuldīgas novadam. Te rendā vairākās mājās izvietojies Nacionālās pretošanās kustības muzejs, un tieši šajā novembrī muzejam svinam 10 gadu pastāvēšanas jubileju. Kad 1940. Gada 17. Jūnijā Latvijas valsts okupēja PSRS, veidojas pirmā pretpadomju kustība. Nav tādas pilsētas, kur kāds drosminieks nebūtu uzkāpis jumta kūrē un nebūtu norauzis sarkano karogu. 18. Novembrī un 11. Novembrī pie Nacionālo varoņu piemiņas vietām arī komunistu režīmu laikā tiek svecīts. Skolēnu un jauniešu pagrīdē izplatīs krēlaps un uzsaukums. Tāds notika arī Ventspilī, bet muzejā rendā var aplūkot šīs drosmīgās jaunās sejas. Gan arī visi skolēni, studenti un viņa skolotāji ir miruši cietumā, izsūtījumā tālējos ziemeļos vai pazuduši bez vēsts. Bet tā ir tikai daļa no ekspozīcijas rendā. Te ir apskatāms pat reāls bunkurs ar tiem apstākļiem, kādos dzīvoja nacionālie partizāni, kad slēpās mežā. Šī vieta priekš Nacionālās pretošanās kustības muzeja, kas ir liels un kas faktiski visās Eiropas Savienības valstīs atrodas valstu galvaspilsētās, izņemot Latviju. Bet Latvijā vismaz šī vieta ir Kurzemes, pats geometriskais centrs. Nacionālās pretošanās kustības muzejā līdz šim bija divi karogi, no ar lepnumu ekspozīcijā novietots trešais. Tas ir karogs, par kur vīri ir radavuši dzīvības skaidro meklēšanas vienības labs grupa dalībnieks Antis no Ventspils. Viņš kopā ar biedriem šoruden Ventspils novada Vārves pagastā atrada zemē ieraktu kasti. Pats konteineris, kāds viņš bija ieraktu, tā ir vācu medicīnas kastīte. Jā, un jā, iekšā divi nodalījumi, lielākajā nodalījumā iekšā bija pats. Un galvenais atradums, jā, karogs, kas bija īstenībā ļoti akurāti ietīts avīzēs. Nu, un mazajā nodalījumā iekšā arī ietīts avīzēs bija šīs aptvers un vēl drusciņu munīcija. Prieks sākās tajā brīdī, kad kasti tika atvērta. Mēs ieraudzījām avīzes, tad prieks bija lielāks, video turpinājās. Ans izņem galveno iepakojumu no kastes ārā. Tur video apstājās. Tas emocijas tik tiešām toreiz bija tā, kā ap divi tur zaudē valodu, jo pēc visas, nu tas kopējās tās ainas, nu tas, ka tev būs saglabājies zemes virskārtā, kur visu laiku notiek meža augstuma ļoti agresīva, un viņā viss tiek sēsts, ja ir pa melno metālu. Un tas, ka plānā metāla kastē kopš tā laika saglabājies pilnībā vesels karoks, tādā veidā, kā viņš ir ticis noslēpts, nu tad tas vienkārši, jā, tas emocijas tur ir tādas, nu ka tas ir neaprakstāms.
viņi pirms kādas nedēļas to bija atraduši, un tad viņi pakonsultējās ar daudziem saviem tur kolēģiem un pa citām pilsētām, kur tam karogam būtu vieta. Un man prieks par to, ka daudzas balsis, nu tur melnie arheologi un baltie un pelēkie, dažādu nokrāsu arheologi vienojās, ka viņam īstā vieta ir šeit. Vai ne? Nu, kas arī nav maz. Vārvē Ventspilnieki Klaus, Sancis un Zigurds vairākus gadus ar detektoriem pārbaudīja zemi metru pa metram. Meklējumiem Lāpsas grupa izvēlējās meža gabalu, kas atrodas starp trim mājām, un tieši šeit šoruden puiši apbalvot ir atradumu. Ancis no Ventspils un Klaus no Kuldīgas Ventspils novada vārus pagastā atrad zemē ieraktu kasti. Tai atradās milzīga izmēra karogs – 3,8 metrus garš un 1,15 cm plats. Ir interesanti tas, ka tas apgabals, kas piesaistīja mūsu uzmanību, viņš bija starp trījiem īpašnieku apgabaliem, bet nepiederēja nevienam. Jā. Līdz ar to viņš būtu ideāla vieta, kur kaut ko nolikt, un ja kāds to atrast, tad nevarētu piesieties nevienam, jo viņš nav ne uz vienu privātās zemes. Vēstures liecības saglabāt palīdzējis vācu medicīnas piederuma kastes gumijas blīvējums. Līdz šim bija pārmeklēta kilometri. Vēl pēc dažiem gadiem šis slēpnis pazustu nebūtībā. Ja mēs ņemam, teiksim, nu to mūsu interpretāciju saistībā ar to notikumu gaitu, tad stāsts par to, ka tie varētu būt bēgļi, kas būtu karogu noslēpuši, dodoties no mājām prom, mums īsti viņš nešķiet ticams. Kāpēc viņš, mūsuprāt, nav parasto iedzīvotāju slēpts? Jo, ja ir 48. Gads, pēc kara pa visām malām tiek tvarstīti cilvēki, kas kaut kādā veidā varētu būt saistīti ar vāciešiem vai ar pretošanos kustību vai tamlīdzīgi, tad jebkurš cilvēks, pie kura mantām tiktu atrastas ieroču munīcija vai viņu sastāvdaļas. Būtībā jau atrodoties mežā, mēs sazinājāmies ar Ventspils muzeju, izstāstījām īsumā to stāstu, kas mums ir, un tālāk tad viņi iedeva mums rekomendācijas, kas viņi jādara ir. Tālāk viņš pavadīja vairākas dienas leduskapī. Viss atradums ir, jo tur muzeja darbinieki pateica, ka ieiet runa par audumu, tad vislabākais vietas, kur viņu uzglabāt, ir saldētava. Uzmanīgi izņemsim ārā un tad jau skatīsies tālāk. Te bunkurā pie sienas var redzēt plānus drosmīgu vīru pazemes dzīvai, kurš čekisti nosaukuši par bandītu grupējumiem. Bolševiki izseko ne tikai partizāns, bet arī to atbalstītājus. Cilvēki tik represēt un arestēt, tāpēc klusēja. Kuri bija tie, kas karogu ieraka vārvē? Varbūt arī neuzināsim. Bet viņš mums atkal liek meklēt stāstu par viņu. Ja? Mums ir jāsaprot, kas to tur ieraka, kas tie tādi bija. Vai tas bija tas Pēters Gabrusāns, vai tā bija kāda cita grupa. Ja? Kā tur tas viss izskatījās. Un tad, jāprāc, kamēr vēl Krauleru velti ir pie veselības, ja? Man jābrauc, viņa varbūt kaut ko man varēs pateikt. Nav jau kam paprasīt. Tas jau 80 gadi atpakaļ. Ja? Nacionālo partizānu karš ilga līdz pat 1956. Gadam. Okupētajā Latvijas teritorijā par galvenajiem bruņotās pretošanās kustības koordinatoriem kļuva bijušie Latvijas armijas karavīri, instruktori un virsnieki, kā arī aizsargi. Bruņotās grupas gaidīja brīdi, kad starptautiskā situācija mainīsies. Visiem šiem mežā dzīvojošiem bija mērķis. Neatkarīgas Latvijas atjaunošana. Bet pēc valsts svētkiem iedzīvotājs sāk gatavoties Ziemassvētkiem, un lai mazliet atvieglotu maz nodrošināto un trūcīgo ģimeņu izmaksas, bērniem, pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti tiks sniegta finansiālā palīdzība Ziemassvētku pabalstu veidā Ventspils pilsētā. Vairāk kā 6000 Ventspilnieku var pretendēt uz papildus materiālo palīdzību Ziemassvētku pabalsta veidā. Svētku sezonā, kad pieaug tēriņi, šis pabalsts daudzām ģimenēm ir nozīmīgs atbalsts. Noskaidrosim, kuri tad var pretendēt uz šo Ziemassvētku pabalstu. Ventspilī deklarētie pensionāri, personas ar invaliditāti, kuru pensijas apmērs pirms nodokļu nomaksas un neskatoties piemaksu par stāžu, nepārsniec 580 eiro, bērni ar invaliditāti, ģimenes ar bērniem, kuriem ir piešķirts maznodrošināts vai trūcīgs personas status, kā arī bāriņi un bez vecāku gādības palikuši bērni, tiek aicināti saņemt Ziemassvētku pabalstu 50 eiro apmērā.
Lai saņemtu pabalstu, ir nepieciešams iesniegt iesniegumu Ventspils sociālajā dienestā. Iesniegumu iespējams iesniegt trīs veidos – aizsūtot to pa pastu, aizpildīt iesniegumu veidlapu un iesniegt elektroniski, ja ir pieejams e-paraksts, vai arī iesniegt rakstiskā veidā. To var iesniegt šeit pie klienta apkalpošanas speciālista klātienē vai ārpus darba laika. Mums pie ieejas durvīm ir paskastīte, kur to var ievietot un vairākas reizes dienā paskastīte tiek pārbaudīta, iztukšota un iesniegumi tādā veidā reģistrēti. Iesniegums pieņems līdz 31. Janvāra 15.00, bet pašu pabalstu iespējams saņemt bankas kontā, sociālā dienesta kasē vai arī saņemt to mājās. Tiesa, saņemt pabalstu dzīvesvietā ir iespējams tikai, ja persona nevar ierasties personīgi veselības problēmu dēļ. Piegādēji mājās var radinieks kāds atnāk pēc veidlapas un mājās radinieks uzraksta šo iesniegumu, pēc tam radinieks vai tuvinieks vai kaimiņš, tu mums to iesniedz. Bet, ja šāda iespēja nav, tad var brīvā formā uz parastas lapas uzrakstīt savu vēlmi ar lūgumu piešķirt Ziemassvētku pabalstu, norādīt, ka pabalstu vēlas saņemt dzīvesvietā, un nu, tad vai nu atsūtīt pa pastu, vai arī caur kādu savu palīgu noteikti ir kāds asistents vai aprūpētājs, kurš var šo iesniegumu nogādāt līdz mums, lai mēs zinām, ka šī persona vēlas šo pabalstu saņemt mājās. Ziemassvētku pabalstu izmaksām Ventspils valsts pilsētas dome budžetā ir rezervējusi aptuveni 304 tūkstoši eiro. Un iedegsim šovakar savas sveces, pat ja nedosimies lāpu gājienos. Iedegsim sveces logos, uzvilksim savus karogus, piespraudēsim tos un novērtēsim. Mums ir Latvija! Sagaidot valsts svētkus no 11. Līdz 21. novembrim pašvaldības IA Ventspils reis saviem pasažieriem dāvinās atlaides biļuši iegādēja komercreisos maršrutā Ventspils Rīga Ventspils. Akcijas piedājuma laikā biļešu cenas uz komercreisiem būs 5 un 7 eiro. Savukārt atsevišķiem reisiem atlaides biļuši iegādēja tiks piemērotas līdz pat 10. decembrim. Uzņēmums Ventspils reisi informē, ka no novembra tiek samazināta biļešu maksa komercreisos, kā arī tiek ieviesti jauni bagāžas noteikumi. Tagad braukšanas biļete visos Ventspils reisi apkalpotojos komercreisos maršrutā Ventspils Rīga maksās 10 eiro, bet ja pasažieris kā gal pieturu Ventspilī izvēlēsies pieturu inženieri iela, tad biļete maksās 11 eiro. Turpmāk viens bagāžas vienības pārrodāšana autobusu bagāžas nodalījumā būs bez maksas. Maksa par bagāžas pārrodāšanu tiks iekasēta sākot no otrās vienības. Maksa par bagāžas pārrodāšanu būs 30% no pilnas biļetes cenas.